Šodien augsti, minus 13 grādi. Pēc 3 mēnešiem sniegs noteikti būs nokusis, būs sācies pavasaris. Un šeit aiz mani sāks būvēt otro IKEA lielveikalu Baltijas valstīs. Būvniecības vieta Rīgas austrumi, pavisam vienkārši tas topiņu novads klāt pildāk Rīgas teritoriju, un tam ir viens apsvērums, lai vieglāk atbraukt arī igauņu pircējiem, lai nav jābraukt cauri visai pilsētai. Par IKEA būvniecību Latvijā tiek runāts jau gandrīz 20 gadus, taču tikai tagad projektam zaļā gaisma. Lai arī vairākus gadus Rīgas pašvaldība nebija izrādījusi nekādu iniciatīvu, tagad pirms vēlēšanām visi jautājumi sakārtot burtiski daždienu laikā. Par IKEA ienākšanu oficiāli paziņo Rīgas mērs Nils Ušakovs, lai gan te būtu jāsēž stopiņu novada vadītājiem. Nu, tas, ka vēlēšana tūmas, laikam pat bija izšķiroši, ka beidzot sakustējās ledus un tika izdarītas lietas, ko sen jau bija laiks atrisināt. Sestdienas rīts Lietuvas galvaspilsēta Viļņa. 300 km no Rīgas pie lielveikala desmitiem automašīnas ar Latvijas numuriem. Simtiem, iespējams pat tūkstošiem cilvēku no Latvijas katru mēnesi dodas uz šejien uz tuvāko IKEA veikalu iepirkties. Te var atrast visu, kas mājās nepieciešams, sākot no gultām un skapiem, virtuves iekārtām, beidzot ar lampām, paklājiem un aksesuāriem, kas nepieciešami vannas vai viesistabai. Veikals iekārtots kā liels paviljons, kur augšējā stāvā iespējams apskatīt noskatītās mēbeles stendā, savukārt lejā pīzējas noliktava, tur pircējs savāc noskatītās mēbeles sastāvdaļas, lai tālāk jau mājās mēbeli pats salikt. Ik pa brīdim Viļņas IKEA veikalā dzirdamas latviešu pircēju balsis. Ir jau pārbaudīts gan viegli salikšanā un salīdzinoši lētas cenas. Nu, un kvalitāte arī pietiekoši apmierina. Jo kros jau tikko jau pilns ir veikala sākumā, jau pilns nebūs kur likt vairs. Tieši tā, kros jau ir pamazām krājas. Aigar, ko tu šodien nopirksi? Vilcieniņu. Vilcieniņu. Nu, pareizi ir, kāds vilcieniņu vajag nopirkt, ne? Jā. Jūs te pērkat šodien? Visu. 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 Nauda pietiks? Pietiks, gan jau. Viņa jau, ka pietiks. Bet kādas tās cenas nav dārgas? Nu, normāls. Vēl pilties. Bet Latvijā? Latvijā, protams, ka dārgāk ir. Grūti man tagad pateikt, bet es sāku pirmo reizi, un es tagad skatos, viss ir daudz, viss kaut kā daudz. Tā. Viss kaut kā acis žils? Acis žils, nesaprot, ko vajag, visu vajag. Visu vajag pēkšņi, jā. Bet kāpēc tieši šeit? Liela izvēle. Gaidam Latvijā. IKEA ir pasaulē atpazīstamākais mēbeļu tirgotājs. Vairāk nekā 300 veikalu 38 valstīs, nākamgad arī Latvijā. Well, I will be so bold as to say that it is the best retail concept in the world. You know, it's a complete concept. It has, you know, values, you know, and it cares about the environment and what happens, you know, in its surroundings. And the vision, you know, to make the everyday life of the many people better. IKEA pazīstams ar savu skandināvisko dizainu un pieņemamo cenu. Tomēr pēc 6-7 gadu lietošanas var gadīties, ka mēbeles arī jāizmet ārā. Arī šis žurnāla galds iegādāts tur pirms gadiem 6. Tagad redzat, ir padilis un arī ieliecies. Ja mēs tā skatāmies, te iekšpusē te ir papīrs. Vai redzēt, te papīrs? IKEA ienākšana Latvijā neapšaubām ietekmēs arī vietējos mēbeļu ražotājus. Tā piemēram, Itālijā tas atstājas nopietnas sekas vietējiem mēbeļu ražotnei. Itāļu kolēģi ir sūkstījušies, ka pēc IKEA ienākšanas ļoti daudz mazie ražotāji ir zaudējuši darbu un vai bijuši spiest pārprofilēties kaut kādā veidā un tam līdzīgi. IKEA atņems kādu gabaliņu desas un maizītes kādam citam. Ja, nu. Skaidrs, ka ja Latvijas tirgus, mēbeļu tirgus ir tāds, kāds viņš ir, tad nocīm redzot ja, šādu veikalu, kur ir vairāk pa 300 darbinieki un 30 vairāk tūkstošu kvadrātmetru, viņš savu nišu ieņem. Eksperti domā, ka IKEA apdraudēs tādas mēbeļu tirgošanās vietas kā mēbeļnams vai spice home. Bet es domāju, ka varētu būt problēmas Juskam, jo Jusks ir kaut kur līdzīgs IKEA. Ja? Pārējiem mēbeļu
tirgotāju veikaliem. Es domāju, ka lielas galvas apstas nesagādās. Ja lielākā daļa Latvijas mēbeļu ražotāju savu produkciju eksportē, tad firmām, kas tagad ieved un tirgo IKEA mēbeles no Polijas vai Lietuvas, tās būs diezgan drošas beigas. No, ziniet, personīgi, protams, tā kā mums tas ir no, tomēr biznes, protams, mums gribētos, lai IKEA nekad nenāktu pie mums. Bet no otras puses, tā kā cilvēks, kurš ir iztais IKEA fans, protams, man ir prieks, ka IKEA atvērt savu veikalu. IKEA ienākšana finansiāli atbalsta Rīgas pašvaldību un arī valsts. Vismaz 500 tūkstoši tiks ieguldīti infrastruktūras attīstībā. Turpretī vietējie ražotāji, kur arī nodarbina simtiem cilvēku, neatceras, ka kādā no viņu ražošanas objektiem būtu sniegt tikpat nopietnas pašvaldību finansiāls atbalsts. Tieši otrādīgi, ja tu kaut ko gribi rekonstruēt un kaut ko taisīt, tad tev uzliek vēl virsū, kas tev papildi jāuztais, lai papildus ceļi kaut kādu pieved ceļu vai elektrību vai saspiestais gaisu, nu viss kaut kas tāds, jā. Līdzējuši tik bieži pievilkušas infrastruktūras ceļus. Piedodiem, nav. Nu, godīgums, tāds viņš ir, diemžēl, Tā viņš ir, jā. Ja valsts nebūtu gatava investēt infrastruktūrā priekš viņiem, tad droši vien tāda saruna varētu arī nenotikt vispār par viņu ienākšanu. IKEA. Tieši mūsdienu globalizācija un robežu atvēršana bijis viens no galvenajiem iemesliem IKEA straujai attīstībai. Kompānijas apgrozījums gada laikā krietni pārsniedz Latvijas valsts gada budžetu. Peļņa pirms pāris gadiem bija 3,5 miljārdi eiro. Ieve 30 år. IKEA dibinātājs Ingvars Kamprats jau sen nedzīvo dzimtenē Zviedrijā, bet gan Šveicē. Viņa bagātība tiek lēsta ap 40 miljārdiem eiro. Augsto Zviedrijas nodokļu dēļ 70. Sākumā IKEA kā kompānija tika pārcelt uz Dāniju, vēlāk uz Holandi. Tad Kamprats paziņoja, ka uzņēmums vairs nepieder viņa ģimenei, bet tagad nodots Inga Holding fonda pārvaldē. Shall I put my computer down a little bit? Yeah, there. Hi. Nice to see you. Yeah. Super. Pirms 5 gadiem Zviedrijas televīzijas žurnālists Magnus Svenungsons veica nopietnu pētījumu. Viņš atklāja, ka fondu izveidots vesels zirnekļu tīkls ar kompānijām, kuru pavedienu ved uz Luksemburgu un Lichtensteinu. Un iemesls bija pavisam vienkāršs, lai Zviedrijā un citās valstīs nebūtu jāmaksā peļņas nodokļus. 5 gadu laikā IKEA nodokļos nav samaksājis 1 miljārdu eiro. This simple, easy, poor man, Ingvar Kamprad, had built this company and the structure of all companies was so complicated and so advanced. Men varför har du valt Liechtenstein och inte Holland för den stiftelsen? Hur kan du ställa såna jävla idiotfrågor? Hur kan du ställa såna idiotfrågor? Är du snurrig i huvudet? Nej, jag är inte snurrig. Jo, du är jävligt snurrig i huvudet. Men du återkommer till dig, det har jag lovat. Kamprad, du har talat. Our investigation showed that Ingvar Kamprad had been lied for 30 years. The conclusion was that he owned the IKEA, he controlled everything in IKEA by this foundation in Liechtenstein. And he had never told anyone about this foundation. Pēc atklātās informācijas izmeklēšanu sāka ar Eiropas parlaments. Īpaši aktīvs te bija deputāts no Beļģijas Lamberts Felipe. But it's certainly unfair. That is the thing. I mean, can you imagine that in some countries, and I think of France, where IKEA is selling huge volumes of furniture, they manage to basically reduce the profit to almost nothing. Viņš uzsver, ka gandrīz 70% IKEA peļņas tiek iegūta Eiropā. What we showed is a quite traditional way of doing things, that is you locate the intellectual property of the company in subsidiaries, in tax havens, and of course you think of the Netherlands and Luxembourg, and then you channel Well, these companies charge a sort of internal tax to all the subsidiaries that sell actually to real customers, real stuff, so that you milk their profits into these tax havens and then you channel the money into foundations in Liechtenstein. IKEA nebūtu nav vienīgais uzņēmums, kurš nemaksā nodokļus. Pērn tika atklāts, ka Apple Eiropā nav samaksājis 14,5 miljardus. Vairākus miljardus eiro Eiropas valstu kasēs nav nomaksājuši Starbucks kafēnīcas, kompānijas Google un arī Amazon. Nu, tas nav godīgi. Tas būtu jāatrod veids, kā to apturēt. Pirmais veids ir padarīt atklātu, kas notiek,
un, nu, kā saka, ja mēs izgaismojam zināmas nevēlamas darbības, bieži vien tās darbības paši pa sevi izbeidzās. Nav nekas vairāk jādara. I believe that companies should pay taxes wherever they operate. And and I think that is normal contribution, you know, to the society you operate in. LIA vadītājs Andris Ozols uzskata, ka nav tik svarīgi, ka peļņas nodoklis pārnes uz kādu offshore valsti. Daudz būtiskāks būšot IKEA devums Latvijas ekonomikai. Manuprāt, šodien Latvija nemaz arī nevar atļauties tādu vaļību un luksusu, ka mēs sāksim šķirot godprātīgus un legāli strādājošus uzņēmējus, kurš patīk, kurš nepatīk, jūs labāk ne, jūs labāk nāciet. Es domāju, ka tā ir kvalitātes zīme, arī uzticēšanās, ka šajā periodā Latvijā var ieguldīties ar visiem satricinājumiem pasaulē, kas notiek ar Brexit, ar Trumpa ievēlēšanu, ar dažādiem pārspīlējumiem saistībā ar iespējamiem draudiem no Krievijas un ar risku investēt. Man ir ļoti labs simbolisks projekts, pie kā mēs vairākus gadus esam strādājuši un kurš ir vainagojies ar rezultātu. Skaidrs, ka IKEA ienākšana būs liels plus Latvijas patērētājiem. Pēc mēbelēm vairs nebūs jābrauc uz Viļņu vai Varšalu. Taču vienlaiks arī dar atcerēties, cik godīgs vai drīzāk negodīgs nodokļu nomaksā ir šīs te lielās un jaudīgās mūsdienu kompānijas.